Re, viss ēters ir te! Ceturtdiena, Saeimas sēž diena un pie Saeimas nama jau atrodas mūsu kolēģi Madara Līcīte. Jā. Labrīt, Madara! Labrīt! Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji. Jā, šodien aprit arī mēnesis, kā visā Ukrainas tautā jūta līdzi visa plašā pasaule, arī šeit pie parlamenta ikdienu plīva Ukrainas karoks. Un sarnai mums pievienojas partijas vienotības Saeimas frakcijas deputāts Ainārs Latkovskis. Labrīt, kā jūs vērtējat, kāda ir bijusi Latvijas palīdzība vai pietiekam Ukrainai un ko mēs vēl varētu darīt? Jā, pirmkārt, Latvija bija viena no tām retajām valstīm, kas jau pirms kara darbības uzsākšanas palīdzēja Ukrainai. Trīs Baltijas valstis, Polija, Lielbritānija un Amerikas Savienotās valsts bija tās, kas bija gatavs piegādāt letāls kara ieročus, kuri palīdzēja tieši pirmajās dienās atvairīt Krievijas iebrucēju virzīšanos tālāk uz Kijevu. Līdz ar to mēs pieņēmām pareizu lēmumu, un šis ir ne tikai praktiska palīdzība, bet bija arī simboliska, kas pēc tam iedrošināja pārējās Rietuma Eiropas valsts pievienoties, nosūtot savu letālo militāro aprīkojumu ieročus Ukraiņiem. Kā vērtēt mūsu valsts sākto bēgļu uzņemšanu? Jā, es uzskatu, ka sistēma ir organizēta ļoti labi. Protams, bija vairākas dienas, tad, kad tieši bēgļu pieplūdums pēc tam, kad Krievi saprata, ka viņi nespēja ātri ieņemt Ukrainu un sāka vienkārši bombardēt un apšaudīt iedzīvotājus. Tos padomju laikos izveidotos mikrorajonus, kur ļoti daudz iedzīvotāji dzīvo loģiski, ka daudz ģimenes pieņēma lēmumu sievietes, vecākus cilvēkus un bērnus sūtīt projām no karadarbības zonas, un viņi ieradās šeit, bet kopumā, salīdzinot un saņemot informāciju arī komisijā, aizsardzības un iekšlietu komisijā par to, kāda situācija ir Lietuvā, Igaunijā vai Polijā, tepat mums apkārt jāsaka, ka sistēma ir organizēta, mēs spējam izsniegt vīzas, spējam piedāvāt darbu, un valsts institūcijas ātri ir pārorientējušais, lai strādātu ar šiem bēgļiem. Kara pirmajā dienā Latvijas institūcijas pieņēma lēmumu slēgt Kremļa propagandas kanālus, vai to nevajadzēja darīt jau ātrāk? Tagad mēs redzam, ka, protams, bet arī pašlaik pēc tā lēmuma, ka mēs esam slēguši vairāk kā 70 interneta vietnes, izskan balss, ka to nevajadzētu darīt, bet jāsaprot ir, ka mums blakus atrodas divas valstis, tātad Krievija un Baltkrievija, kuras ir iesaistījušās agresīvā karā un uzbrukušas Ukrainai demokrātiskai miermīlīgai valstī. Šajā gadījumā nevajadzētu runāt par vārdu brīvību, šajā gadījumā vajadzētu runāt, lai apturētu tā saucamo Kremļa propagandu. Un šādi lēmumi ir pilnīgi pareizi, un es esmu pārliecināts, ka vēl lēmumiem īstenībā šajā jomā būs jāsako. Šis ir lūzuma brīdis. Es domāju, mēs nekad neatgriezīsimies pie tā, ka mēs šāda veida melu kanālus atļausim pie sevis. Parlamenta darba kārtībā šodien ir jautājums par atvieglojumiem nodokļu uzņēmējiem, kuri sieda Ukrainā, vai atbalstīsiet? Jā, protams, mēs šo jautājumu skatām, bet šis nav tikai jautājums par atbalstu kopumā ziedošanai. Tas ir nav tikai par atbalstu Ukrainai, šis ir kopā jautājums par atbalstu tiem uzņēmējiem, kas ziedo vispār labdarībai, jā, tātad plašākā mērogā jau. Un Saeima šodien lems arī par šo Z-burta, okupācijas slavenošo ziemas aizliegumu. Vai jūs prāt Latvijā nepieciešams valsts aizliegums arī 9. māja pasākumiem, neatstājot tos tikai pašvaldību ziņā? Kā jā, šobrīd? Pirmkārt, es gribu teikt, ka arī katrai pašvaldības vadībai nevajadzētu slēpties aiz centrālās varas, jo jāpieņem ir lēmums un jāparāda, kurā pusē tu stāvi, nevarētu būt tā. Ja? Nu, tagad, ja jūs pieņemsiet, es būšu labais kaut kur vienā no Latgales pašvaldībām un plātīšu rokas saviem atbalstītājiem potenciālajiem vēlētājiem. Es domāju, šis ir patiesības brīdis un izšķiršanās brīdis. Tādu pašu lēmumu vai paziņojumu, kādu Rīgas domas vadība ir paziņojums, tāds pats arī ir jāpieņem Rēzeknei, Daugavpilī un nav ko slēpties aiz centrālās varas, bet ja būs nepieciešams, arī mēs šeit pieņemsim šādu lēmumu. Ir jāizšķirās, vai tu esi labā pusē, vai tu esi ļaunā pusē. Jā, un visbeidzot, Saeima šodien lems arī vēl par kādu citu diskusiju, samērā daudz diskutēt sabiedrībā jautājumu par to, ka tie pašvaldību un Saeimas deputāti, kuriem
nav COVID-19 certifikāti, varēs atgriezties savās darbvietās. Vai jūs prāt, šī norma sasniedz savu mērķi? Jā, zināmā mērā sasniedz, ja mēs atceramies, pirms mēs pieņēmām šādu lēmumu. Šāds lēmums bija jāpieņem, jo vairākām profesiju grupām tas tika padarīts obligāti. Un iedomājieties, ja paši deputāti to nedara. Savā laikā es ļoti šo aizstāvēju, bet bija interesanti vērot, ka Saeimas deputāti līdz šim lēmumam, kad mēs viņu pieņēmām, un tad bija jāuzrāda, vai ir certifikāts vai nav. Daudz politiķi plātījās un bija tā saucamajā antivakseru pusē, un bija sajūtas, vai vismaz viņi mēģināja iztāloties, un žurnalistiem neatbildēja, vai paši ir vakcinēti. Tā, ka lēmums tika pieņemts, tad izrādījās, ka viņi visi vakcinēti ir jau kādu laiku iepriekš. Kas mums ir palicis īstenībā? Sausais atlikums ir Jūlijas Ķepaņenko, tā ir vienīgā deputāta, kura nav spējusi piedalīties Saeimas darbā. Kur tagad varēs atgriezties? Es jums teikšu par sarunu, Gustu un Linda, tagad vārds jums.